mēs sākām ar Singapūras tirgu, kas bija vispār pats pirmais iznāciens mūsu uzņēmumam. Un tas sākās īstenībā pavisam vienkārši, jo studiju laikā es biju mācījusies dažādās augstskolās ārzemēs. Man bija diezgan daudz kontakti. Un uzsākot vispār šo ideju, man pirmais, kas ienāca prātā, ir, nu, kam vēl būtu jāzina par manu ideju, ja ne maniem draugiem, maniem kursabiedriem ārzemēs, kuri varētu man palīdzēt ar kontaktiem. Un jā, šie kontakti Austrālijā, Singapūrā un Ķīnā nāca tieši no maniem kursabiedriem. Protams, tas nebija nekas uzreiz grandios, bet tomēr tās bija trīs tējnīcas Singapūrā, divas Austrālijā un viena Ķīnā, kuras izmantoja mūsu produktus, un tas bija tāds pats pirmais atspēriens. Un tajā brīdī mums nebija ne produkta iepakojuma, ne produkta dizaina. Tās bija burtiski vienkāršas pakas ar mūsu tādām nelielām dizaina uzlīmēm, kuras mēs tad aizsūtījām šiem pirmajiem klientiem uz Singapūru. Un jā, droši vien tā ir arī viena no tādām labākajām mācībām par to, ka jānovērtē, kas ir tavs resurss. Un manā gadījumā tas resurss noteikti bija šie kontakti. Tieši viņi palīdzēja spērt nu, šo pirmo soli, uz kuru mēs tagad, protams, varam atsaukties un teikt, ka nu, hei, mēs sākām ar Singapūru un pēc tam tikai tapa produkts un pārējie tirgi. Viss sākās, protams, ģimenē. Manā ģimenē ļoti spēcīga zināšanas par augiem kopumā, kas lika saprast, ka augi ir kas vairāk nekā tējzāles, kā mums patīk latviešiem saukt, bet mēs paši vairāk teiktu, ka mēs vācam augu tējas, nevis zāļu tējas. Un Madonas novadā vien ir vairāk kā 1300 dažādi augi, kurus mēs teorētiski varētu lietot tējā, bet reti kurš zinās, kaut vai 10-15 augus, kurus mēs varētu lietot. Mums radās doma par tādu premiālāku, ekskluzīvāku tēju zīmola izveidi. Un no mammas puses tātad nāk tās plašās zināšanas par augiem, tās vērtības par dabu, kā daba ietekmē cilvēka veselību, cilvēka labsajūtu. Tad no manas puses vairāk nāk tieši tas kopējas zīmola izveide, zīmola stāsts. Un tā virzīšana pie klientiem. Tas pagrieziens tieši ar plūkt bija tad, kad mēs kopā ar mammu tikām uzaicinātas doties uzņēmēju delegācijā uz Ķīnu, kur savukārt mēs iepazinām to Ķīnas tējas kultūru, pētījām, kā viņi attīsta šo nozari un cik liela vērtība tā ir ķīniešiem, kā kultūra, kā tradīcija. Un zinot to, kādas mums ir zināšanas par šiem augiem, mēs domājam, kāpēc līdz šim nekas tāds nav pacelts arī pie mums, Latvijā un Ziemeļeiropā kopumā. Un ar to atgriežoties no Ķīnas, mēs sākām padziļinātāk pētīt, kas tad notiek mūsu Latvijas tējas tirgu. Un tā aina, ko mēs redzējām, nebija nekāds liels pārsteigums. Tie bija tiešām vairāk zāļu tēju ražotāji, kuri izmantoja tējas vairāk tādiem medicīniskiem nolūkiem. Un arī cilvēki ir pieraduši zāļu tējas lietot, teiksim, gadījumos, ja sāp kakls, sāp galva vai kādas citādas problēmas. Bet mūsu tas uzstādījums bija, ka tēja ir jābūt ikdienas rituālam, tā jābūt baudāmai. Un mēs to varam dzert arī vienkārši tāpēc, ka mums ir priecīgi, mums garšo un mēs gribam pavadīt vairāk laiku ar sevi. Šī ekspozīcija tapa tāpēc, lai mēs varētu tiešām aicināt viesus izbaudīt tējas meistarklases. Ja mēs redzam, ka cilvēkiem ir interese uzzināt vairāk par tēju un par tām dabas bagātībām, kas ir iegūstamas šeit Latvijā, līdz ar to mēs priecājamies dalīties ar šīm zināšanām, pamācīt, kā labāk pagatavot tēju, jo tam nav jābūt tādam vienkāršam, ātram procesam. Tas patiešām var būt kādam iecienīts rituāls savā dienā. Līdz ar to meistarklasē tad mēs to arī rādam, kāpēc ir nepieciešama šī vieta, kāpēc ir nepieciešama tieši tādi aksesuāri un kā tas kopā veido to kopējo sajūtu. Mēs paņemam mežāvaņu lapas, kas tās malcinātas, bet tādas pilnīgas, skaistas. Parasti ir nepieciešams apmēram divas ēdamkarotes uz šādu teikaniņu. Ar lapām.
Un svarīgi, ka mēs neuzvaram pilnībā ūdeni, bet kad mēs zinām, ka tas tuvojas svārīšanās temperatūrai, tad mēs ņem un aplējam šo tēju. Svarīgi izvēlēties tādu filtrētu vai, ja var, tad arī avota ūdeni, jo arī tam ir būtiska nozīme. Mēs vēlamies, lai tēja ir bagātāka, un tāpēc vēlams izvēlēties tādu ūdeni, kas ir arī pats par sevi bagātāks. Un tagad mēs ļaujam tējai ievilkties apmēram 5 līdz 7 minūtes. Tas atkarīgs no katra auga, bet avenei būs aptuveni 5 minūtes. Tējas liešanā ir dažādas nianses, kas ir jāievēro. Un šīs nianses tad kopā veido to mūsu tējas rituālu, lai tas būtu īpašāks, lai tas būtu tiešām tāds baudāmāks un nu, mierīgāks. Un tas pirmais, ko cilvēki nereti nezin, ir tas, ka tējas trauki vispirms ir jāuzsilda, pirms mēs uzlējam tēju. Un to mēs darām, es tūlīt parādīšu, to mēs darām šādā veidā. Mēs paņemam tējas trauku, vai tā ir tējkana, bet šajā gadījumā tā būs krūzīte. Un mēs vispirms ielējam tajā karstu ūdeni. Un tā kā skalojam to krūzīti, kamēr tā uzsilst. Šis process mums ir svarīgs, lai noņemtu no krūzītes materiāla, no keramikas šajā gadījumā, jeb kādus, kas varbūt nu, dažādas vielas vai putekļi vai piemaisījumi, kas mums varētu traucēt tai tējas garšai. Kad mēs jūtam, ka krūzīte ir uzsilusi, mēs tātad šo atlikumu izlējam ārā. Tās mums vairs nav vajadzīgs. Un tikai tad, kad trauks ir uzsilis, tad mēs varam domāt par tējas liešanu. Mums trauciņš ir silts, tēja ir gatava. Un tikai tagad, pēc trauciņa uzsildīšanas, mēs varam ieliet pašu tēju. Ja tomēr ir vēlme pievienot medu vai cukuru, tad noteikti ieteiktu mazliet uzgaidīt, ka tēja ir atdzisusi un tikai tad pievienot. Un tad tā ir gatava baldīšanai. Vislabāk tējas ir vākt ap jāņiem, ap līgo laiku, salgriežu laiks, jo tad katrs augs ir pašā briedumā, pašā plaukumā. Un vislabāk, ja to var izdarīt līdz jāņiem, bet, protams, visas vasaras garumā, kamēr augi ziet, tas ir ļoti vērtīgi. Un ir atsevišķi augi, kā piemēram sarkanais āboliņš, kurš mums zied arī atvasarā, tiksim, septembra beigās. Un arī tad šai ziedgalviņai ir ļoti, ļoti augsta uzturvērtība. Ieteiktu tējas lietot attiecīgi gada laikam. Teiksim, gaļbiksīšu tēju mēs iegūstam pavasarī, līdz ar to būtu ieteicams to lietot arī pavasarī, agrā vasaras sākumā. Savukārt pelašķu tēja, sarkanā āboliņa tēja mums ir zied vairāk vasaras vidū, vasaras beigās. Līdz ar to tad arī lietojam šīs tējas. Tā ir sezonalitāte, kā jau daudziem dabīgiem produktiem. Tāda mūsu aktīvā sezona ir no aprīļa līdz septembrim, kad mēs iegūstam augus, un visi plūgti augi ir iegūti Madonas novada bioloģiski certificētās platībās. Šīs platības ir savvaļas, tātad nekas netiek audzēts vai stādīts vai kultivēts, bet mēs piesaistam vietējos šo bioloģisko zemju īpašniekus, kuriem ir šīs platības. Sadarbojoties ar viņiem, mēs iegūstam tādus svaigus augus, kurus pēc tam mēs žāvējam savos vēja un saules tuneļos. Un tas skaistais par plūgt tējām ir tas, ka mēs tās nesmalcinām. Tātad, teiksim, šeit pirmsim ir rudzupuķis tēja. Un mēs redzam, ka tā netiek smalcināta pulverī vai kā citādi apstrādāta. Nē, mēs iegūstam augu, tas tiek nesmalcināts, bet pilna ziedgalva vai pilnas lapas. Līdz ar to tā krāsa ir nu, daudz košāka, un aromāts ir spēcīgāks, un tā uzturvērtība augam ir daudz augstāka. Protams, patīk arī tas aspekts, ka mēs ar plūgt varam atbalstīt vietējos lauku saimniekus. Tas, man liekas, ir būtiska pievienotā vērtība. Jo pagājušajā gadā mums nāca trīs šādas saimniecības klāt. Un tas, ko mēs dzirdam visbiežāk no šiem cilvēkiem, ir tā atziņa, ka
Jā, mēs atrodamies Madonā, un būs pasaules kartes, tas ir ļoti mazs punkts, bet viņi tiešām priecājas būt daļa no kaut kā lielāka. Esam izvēlējušies to virzienu, kad mēs izmantojam tikai ilgtspējīgus materiālus. Un šie maisiņi ir no kukurūzas cietas un tie pilnībā sadalās. Tas, ko bieži vien, kam nepievērš ikdienā uzmanību, lietojot tādus maisiņus, ne šos, bet visbiežāk pieejamos, ir tas, ka tie ir pagatavoti no neilona, kas ir tāds materiāls, kas satur plastmasu. Un kad mums šķiet, ka mēs dzeram dabīgu tēju, tad patiesībā ar tiem neilona maisiņiem cilvēks patērē arī plastmasu un uzņem šīs ķīmiskās vielas. Tā kā noteikti vērts skatīties, vai mēs pirmkārt izvēlamies beremu tēju vai maisiņus, un tad gal galā no kā ir šie maisiņi. Vai tas joprojām būs dabīgs produkts, ko mēs dzeram. Šajā ēkā tagad mēs esam atraduši vietu arī daudz kam tādam, kas ir mūsu dzimtas, mūsu ģimenes. Un šeit ir arī stāsts par manu tēti. Un šeit bildē ir tētis ar mammu arī. Māras vectēvs un vecmāmiņa, mans tētis un mamma. Rakstniece Ilze Indrāne un režisārs Rudolfs Baltaisvilks ir mani vecāki. Un Rudolfs arī ir spēlējis uz šīs skatuves Praulienas tautas teātra grupā un vadījis. Un būtībā Rudolfs Baltaisvilks, būdams savā laikā Nacionālā teātra režisārs, Ventspils tautas teātra dibinātais vadītājs. Un viņš strādāja arī šeit Praulienā. Un jāatzīst, ka arī manas pirmās diskotēku dienas ir notikušas šajā klubā, šajā ēkā. Un tad kaut kā daudzus gadus garām braucot šai vietai, bija tāda skumja sajūta, ka būtībā sabrūk viņa tā ēka. Un tas tā kā sasaucās ar visu Latvijas lauku tādu varbūt iztukšošanos un radīja mūsos tādu spītību. Un īstenībā bija arī liela vajadzība pēc tā, ka tur, kur mēs sākumā ražojām tējas pie mūsu dzimtās mājas, kur sākās varbūt cita uzņēmuma tēju biznesa, kur tā ideja radās un pamazām attīstījās, vienkārši palika par šauru. Un šī ēka gan ar savu vēsturi, gan ar stāstu, jo šeit ir visas komponentes, kas ir arī mūsu dzimtā. Šeit ir kultūras komponente, šeit ir sava zināma jautrība, šeit ir bijis viss kas, kino, datorklase, teātris, jebkas. Un tā sanāca, ka mēs šo ēku nopirkām un sākām to atjaunot. Un te mēs redzam, kā tas viss sākās. Paņēmām šīs vecās senās durvis, šķūnīšu durvis, uz kurām salikām dažas bildes, jo bija tāda, mums tās lielās atklāšanas nav bijis vēl, tāpēc, ka uznāca viss šis Covid laiks, bet, teiksim, tāda kopā sanākšana ar priecīgu brīdi, ka tas ir zināmā mērā beidzies, bija. Un centrā mēs ielikām šo bildi ar sākumu, kur mēs iekurinājām veco pusebrikušo kamīnu zālē, griesti bija iebrukuši, skati bija šausmīgi šeit. Un tad mēs gājām cauri visai tajai atjaunošanai. Daudz ko nācās darīt pašiem. Daudz kur ir šīs te simboliskās bildes, kur mēs atbalstam, kur mūsu jaunieši visi piedalās. Un viss sākās 17. Gada pavasarī ar talku. Un te tas priecīgais brīdis augšā, kad beidzot ir visi būvniecības dokumenti uz galda. Un māja tiek pieņemta eksploatācijā. Par māju varētu stāstīt, protams, daudz, jo nekā liekās nieka 3 gadi, bet tie bija ļoti pilni ar visiem pārdzīvojumiem, notikumiem. Šobrīd ir tikai smaids paliek no visi tā. Tas sākās pirms jau 3 gadiem. Tajā laikā ļoti daudz saskāros ar to, ka ir daudz tādu atraidījumu, jo tu esi jauns uzņēmējs un ir kāds stāsti par kaut ko tik tradicionālu un varbūt vēsturisku kā tēja. Un Latvijā tas tomēr nav nekas tāds ļoti inovatīvs. Visi tomēr
ir jau savā prātā izdomājuši, ka tas ir kaut kas pārāk tradicionāls un varbūt pat nedaudz vecmodīgs. Līdz ar to nākt jaunam ar tādu savādāku skatījumu par to, ka mēs vēlamies izaugt par eksportspējīgu uzņēmumu, par kaut ko lielāku un ar tiešām pievienot to vērtību, nu, tas bija tas grūtākais. Tas prasīja ļoti daudz enerģijas, es pati arī ļoti daudz pārdzīvoju par to, ka kā tu ieliec darbu, bet visvairāk darbu paņem tieši tas, ka ir jāmēģina pārliecināt tie skeptiski noskaņotie. Mana meita, tiešām mūsu meita ir nu malacis, ja? Viņa ir tik aizrautīga, tik darbīga un arī tik moderna. Pat grūti noticēt, ka cilvēks ar tādu vērienu, ar tiešām starptautisku vērienu un zināšanām, nu, viņa vienkārši pierāda to, ka jebkurā vietā var izaugt liels, spēcīgs uzņēmums, nu, ar spēcīgu jaunu cilvēku ideju, ticību tam, ko viņa grib darīt un ko grib sasniegt. Protams, var izvēlēties kādu citu biznesu, darīt varbūt kaut ko savādāku, bet no bērnības jau tika savā ziņā iemācīts, ka dabas vērtības ir saistītas ar cilvēku un ka mums ir jāsako tādiem ilgtspējīgiem paradumiem un jāizvēlas tādas veselīgākas, dabai draudzīgākas aktivitātes un lietas. Līdz ar to, protams, šīs visas vērtības nāk galvenokārt no ģimenes. Un šī māja, kurā mēs pašlaik atrodamies, kas ir kādreizējais tautas nams, tad tur arī tās romantiskas stāsts, jo vecmāmiņa rakstīja lugas, kuras uzveda vectēvs, un tās ir bijušas arī uz šīs skatuves, kur mēs pašlaik stāvam. Tētis savukārt ir saistīts ar dabas aizsardzību un devis tiešām lielu ieguldījumu teiču un Krustkalnu dabas rezervātu attīstīšanā. Mamma savukārt papildus darbam ar tēju, komandā ar mani, nodarbojas ar vides projektiem. Līdz ar to var tiešām redzēt, ka visa ģimene ir iesaistīta tādās dabai draudzīgās aktivitātēs. Mūsu klātbūtne un vairāk tā misija pie šī ir, protams, tā praktiskā. Lielā mērā ir daudz kā praktiska. Bieži ir tā, kad saka, nu, ko tie vecie, vai atkal tie vecie saka, ko tie jaunie, ja? Bet mūsu tā sajūta ir, ka nu, vislabākā sadarbība ir tad, kad viens papildina otru. Ir lietas, ko jaunais nevar zināt. Un ir lietas, ko nu, teiksim, arī mūsu paaudzes cilvēki vēl neredz vai vairs neredz. Ja? Un tieši šī var būt sinerģija un sapratne. Nu, lai viņa kā, protams, bez asumiem, tas nav ikdienā, ja? Bet viņa dziļumā, sirds līmenī, viņa ir brīnišķīga. Un tas rada to nu, tādu atbalstu un visu pārējo. Un ja mēs par dabu runājam, kas būtībā ir šī biznesa izēviela, tad nu, arī šeit es uzskatu, ka ir dziļāka garīga saistība. Mēs ņemam no dabas, bet mēs nesabojājam neko. Mēs nesabojājam dabisko funkcionalitāti, bet mēs radam pievienoto vērtību. Mēs radam šo vidi, mēs radam dizaina produktu, kas ir novērtēts 12 pasaules valstīs un noteikti būs vēl. Un arī pats koncepts ir pilnīgi jauns, ja, ka mēs pārdodam to, ko līdz šim neviens īsti nav pārdevis. Ja, ugunspuķes starptautiski, kā ziemeļu tējas, nu īsti neviens nav pārdevis. Un tas ir kaut kas pilnīgi jauns. Tā liekas varbūt jomai tradicionāli, nu kurš tad nezin tējas un tā. Bet īstenībā šādā rakursā nav neviens. Lai arī pagājušies bija Covid gads un mūsu plāni mazliet arī tika piebremzēti, bet man pašai bija vairāk laiks tieši domāt par to, ko es vēlos ilgtermiņā darīt. Un tas noteikti bija eksports. Tas bija viens no mūsu mērķiem. Un lai arī daudz, kas pagājušajā gadā tika apstādināts, mums izdevās iekļūt jaunās valstīs, kuras arī pašlaik mums ir saglabājušās. Un jāsaka, ka vairāk kā puse no visas produkcijas dodas uz Ameriku un uz Austrāliju. Mums ir arī eksports uz dažādām Rietumu Eiropas valstīm, kā Vācija, Čehija, Slovākija.
Bet nu, pašlaik mēs skatāmies, protams, uz Skandināviju, jo mēs tomēr sevi saucam par tādu Ziemeļeiropas zīmolu. Un labprāt būtu turpināt būt tie pionieri, kas stāsta par mūsu Ziemeļeiropas augiem arī visā pasaulē. Īpašais, kas ir šeit un kas ir pilnīgi droši, runājot par tējām, par Latvijas tējām, principā par augu tējām, ir tas, ka viņa tiešām nāk no dabas. Nav tur pesticīdu, nav tur neviena nitrāta, nav tur nekas tāds, kas varētu nodarīt kaut ko sliktu. Un šobrīd ir vesela virkne pētījumu jau visā pasaulē un arī Latvijas Stradiņu universitātē, ka faktiski ļoti, ļoti maz ir to produktu, kuros nav šo vielu. Un te ir pilnīgi droši un skaidri, ka šajos produktos nekā mākslīga nav. Un tas vien jau ir milzīgais pluss, it kā liekas savdabīgi. Nu, taču vajadzētu visam tā būt, visai pārtikai vajadzētu būt tādai. Un lūk, īstenībā tas ir šī civilizācijas brīža mērķis. Panākt, lai pārtikā ne tikai tējās, bet principā tajā, ko mēs ēdam, un tajā vidē, kā mēs dzīvojam, lai tā būtu tiešām dabiski tīra, un tad mēs vieglāk tiksim galā ar Covidu, tad mēs vieglāk tiksim galā ar drošību, ar veselības saglabāšanu, ar visām šīm smagajām lietām, ar ko šobrīd valsts cīnās. Mūsu tāds lielais mērķis ir būt par numur viens Ziemeļeiropas tēju zīmola pasaulē. Tas, protams, ir liels mērķis, bet mēs meklējam arvien jaunus risinājumus, kā augt lielākiem un kā īstenot šo ieceri. Un tas, ko mēs ļoti vēlētos, ir aicināt arī dažādus Āzijas tējas meistarus dalīties ar viņu tējas tradīcijām šeit pie mums Latvijā. Jo parasti ir ierasts, ka šie pasākumi notiek Āzijā, kas ir kā tējas dzimtene, bet mūsu tas sapnis ir radīt tiešām tādu Ziemeļeiropas tējas kultūru, būt šīs kultūras pionieriem un aicināt šos Āzijas tējas meistarus mācīties arī no mums. Labi, ja mēs varam iegūt pieredzi ārzemēs, kas man arī ļoti patika un es daudz mācījos un apguvu daudz dažādas pieredzes un citas perspektīvas, bet vēl labāk ir, ja tu vari atgriezties atpakaļ un šīs zināšanas izmantot šeit. Un tas, kas man ļoti patīk Latvijā, ir tas, ka viss ir sasniedzams, ka mēs esam pašlaik it kā maza valsts, bet mums ir ārkārtīgi daudz talentu, ar kuriem lepoties, un līdz ar to ir ļoti patīkami strādāt un attīstīt savas idejas šeit. Un to, ka mēs esam maza valsts, es uzskatu par priekšrocību. Maza valsts, bet ar ļoti daudz talentīgiem cilvēkiem, ar uzņēmīgiem cilvēkiem, bet es noteikti arī izmantoju iespēju un kad vārdos dodos iegūt zināšanas, kuras atvest atpakaļ. Nu, lai tomēr būtu tāds pasaulīgāks skatījums, mēs varam būt šeit laukos, spraulienā, bet ar savām idejām sasniegt visu pasauli. Ir vērts doties, iepazīt un tad atgriezties, lai radītu to savu vērtību.